something Latvijā. Sestā starta vietā Latvijā. Harolds Silos. 2008. Gada janvārī, kad Haralds Silovs šeit Ventspilī uz šī ledus kļuva par Eiropas absolūto čempionu šortrekā, es komentējot šī sacīkst šeit klātienē gandrīz paliku bez balss. Un pēdējā mērķi! Dāmas un kungi, mēs esam liecinieki vēsturiskam brīdim. Haralds Silovs, Eiropas spēcīgākais šortrekists absolūtajā vērtējumā. Kopš tā laika šortreks Latvijā atradz māju vietu arī Jelgavā. Bijuši panākumi, arī ķildes. Bez tām droši vien mūsai ir daudz biežāk cīnītos par medaļām starptautiskās sacensībās. Bet aizvadītā sezona ļauj domāt, ka pēc ilgāka pārtraukuma short track māja atkal kaut nedaudz pacēlusies virs pamatiem. 19-gadīgā Rēņa Bērziņa 8. Vieta pasaules čempionātā iespējams neizklausās nekas īpašs. Bet iekļūt A finālā pasaules čempionātā līdz šim bija pa spēkam tikai Haraldam Silovam, divkārtējam Eiropas absolūtiem čempionam. Roberts Krūsbergs Eiropas čempionātā šogad bija 9. Pasaules čempionātā 15. Un pats saka, ka šogad viņu vajāja neveiksmes. Eiropas čempionātā sanāca tikai 9. Vieta 1000 metros, kas ir arī, nu, man tieši nu, neveiksmīgi sanāca, vienkārši tas, kad bija divas diskvalifikācijas, viens kritiens, tad pasaules čempionātā arī kritiens, diskvalifikācija un ar sludām bija tehniskas problēmas, tā kā varēja būt daudz labāk, jo es fiziskā formā biju ļoti labā. Stafetes komandas 7. Vieta Eiropas čempionātā savā ziņā bija eksotiska, jo diviem profesionāļiem Bērziņam un Krūsbergam talkā nāca treneri – Ventspilnieks Jēkabs Saulītis un Jelgavnieks Endijs Vīgants. Ņēmām uz pieredzīti, nosmej Jēkabs Saulītis. Viņš bija komandas vadītājs abos čempionātos, bet sevi par izlases treneri tomēr nesauc. Savā ziņā šī stafete iezīmē jaunus laikus Latvijas šortrekā. Apliecinājums, ka abi šortreka centri spēj sastrādāties. Lūk, potenciāls divi cilvēki uz nākošām olimpiskām spēlēm atkal. Jā. Kaut vai viss tikko sabrukti, bet ir atkal arī, ka divi cilvēki var aizbraukt. Kas ir ļoti reāli skatoties pēc, jā, abi divi spēcīgi. Jā. Es jau par Robu zināju, jau, kopš viņš jau bija jauns, viņš 1500 metros vispār tāds monitors, viņš tur ar lieliem džekiem, viņam tur 16 gadi, bet viņš tur top 15 varēja iebraukt ar pasaules kausos, un viņš nebaidās skrējiem no priekšas, nebaidās paņemt iniciatīvu. Jā. Roberts Zvejnieks nu jau divus gadus dzīvo Īrijā. Viņa stāsts šortrekā beidzās pēc 10. Vietas izcīnīšanas olimpiskajās spēlēs 20 gadu vecumā. Tas rezultāts, kas mums nāca, tas notika komandas darba dēļ, ne tikai manas vien paši bija apkārt cilvēki, ļoti bija fizioterapija, bija treneri, bija komanda, ja? Un tas ir tāds kopējs darbs, un tagad tāds vairs nenotiek. Realitāte ir realitāte, un man ar to ir kaut kā varbūt jāsamierinās. Zvejnieks bija pirmais Latvijas šortrekists, kurš izaudzis līdz olimpiskajām spēlēm, trenējoties tikai Latvijā. Kā viens no sportistiem, kas trenējās pēc Anglijas Stuarta Horsepoola programmas Jelgavā. Visi kā viens šīs programmas dalībnieki, neraugoties uz ļoti augstajām prasībām, to laiku atceras kā lielāko izrāvienu gan sporta veidam kopumā, gan individuālajiem rezultātiem. Jelgavā, ja mēs būtu noturējušies visi, tad būtu, es domāju, Eiropas čempionātā stafetē top trīnieks. Stabils top trīnieks. Lielās komandas viņiem visiem ir 20 plus sludotāji. Evita Krievāne tolaik Jelgavā vadīja ikdienas darbu. Viņa pati jau divus gadus strādā Šveicē. Viņas audzēknis Rēnis Bērziņš gan tagad trenējas Nīderlandē. Tomēr neklātienē Evita tur roku uz pulsa ikdienas. Principā tie divi puiši, kas profesionāli trenējās ikdienā, ja, Rēnis un Roberts, viņi trenējas, tā ir, es uzskatu, tur vairs nevajag neko nemēģināt, ne apvienot, ne savienot, nekā, bet nākotnē atkal, es uzskatu, Ventspilī un Jelgavai jāpaliek ir kā junioru reģionālajiem centriem, un tā kā Rīgā es ceru, ka drīz pabeigs to Daugavas stadionu, priekš manis tā ir neitrāla teritorija, kur varētu izveidot, piemēram, šo izlases bāzi, ja, nevis, ka tur uz kaut kādu jau esošu klubu vai sistēmu, bet pilnīgi neitrāli no visiem, un es domāju, tā ir nākotne. Ventspils sporta skolas treneris Jēkabs Saulītis uzsver, ka viņam nebūtu problēma audzēkņus, kas sasnieguši izlases līmeni, lai tālāk pasaulē.
Visi šortrekisti uzsver ļoti būtisku lietu. Bez līdzvērtīgiem treniņu biedriem izaugsme nav iespējama, jo jāstrādā nevien pie izturības un ātruma īpašībām, bet arī taktiskajiem manevriem imitējot sacensības. Man liekas, kaut kas ir ar sporta jomas vadību, drīzāk kaut kas no asociācijas atkarīgs. Managements varbūt tās tā varētu pateikt, kas to visu organizē, jo pašlaik Ventspils tā kā pašvaldība, šis ir viss viņu meka. Liels paldies viņiem par šito, ka mēs te varam tomēr tik augstā līmenī uzskat. Bāze šitai ir vienkārši unikāla. Mums nevar teikt neko sūdēties, ka te, tiešām tas būtu kāds cilvēks, kas to organizēt. Tā ir laikā Stuarts un Evi to tomēr paņēma tos cilvēkus. Es nezinu, nav pret to, bet es pašlaik neredzu, ka ilgtermiņā 10-20 gadu griezumā tas varētu tādu vietu pastāvēt, kas nav atkarīgi no pašvaldībām. Īstermiņā mums ir labas izredzes arī Pekinas spēlēs redzēt divus Latvijas šortrekistus. Bet šortreka attīstībai ilgtermiņā ir ļoti svarīgi izveidot stafetes komandu gan puišiem, gan meitenēm. Un tāds arī ir mērķis 2022. Gada junioru čempionātam. Ventspilī un Jelgavai kopā mums ir ap 40 jaunajiem sportistiem, kas ir vecumā, principā, no 13 līdz, mums laikam vecākiem ir kaut kādi 16, būs 17 gadi. Tā kā mums sanāk, tur ir ļoti laba grupa. Un tā kā es domāju, ja mēs normāli apvienosim tos spēkus kopīgi viņus vest tālāk, tad es domāju, mums tā nākotne arī izveidosies tur komanda. Tā kā būs labi. Ja raugāmies vēl tālāk, tad gan ir viena problēma. Olimpiskajās spēlēs vieta ir tikai 8 valstu stafetes komandām. Tomēr stafete šķiet ir vienīgais mehānisms, kā šortrekā padarīt valsti konkurētspējīgu ilgtermiņā.